Raidījumu piedāvā veikals noliktavu depo, Latvijas mobilais telefons un studija kultfilma. Ieklausies dvēseļu putenī. Strēlnieku dziesmas ir Latvijas brīvības cīņu atbalsts, un tām ir jāskan arī šodien. Tā uzskat kino režisors Dzintars Dreibergs. Viņam piekrīt arī Māris Mihelsons, kurš ir ne tikai pēcecis īstam Latvijas strēlniekam, bet ir izvēlējis 10 strēlnieku dziesmas, kuras atkal celt saulītē. Es, Reinis Sējāns, katrai no tām piemeklēšu piemērotākos mūziķus, lai kopā šīm dziesmām piešķirtu mūsdienu elpu. Bet pirms es spiežu rek, mūziķiem ir jādodas prom no studijas un jāiegūst jauna pieredze, ko ielikt dziesmā. Pulcējieties, Latviju dēli! Eleganti. Nu jā, šī ir tāda ļoti izsmalcināta dziesma. Redz, bet ļoti nozīmīgi, ka tika dziedāta, ejot uz visasiņainākajām 1917. Gada janvāra kaujām. Cik jocīgi, ka no vācu dziesmas tas ir paņemts. Lai tas, lai ietu pret vāciešiem un to arī klausītos, varbūt šī ten arī tā vāca. Dziesma sākotnēji saucās Pulcēties ļaužu bāri. Tas bija kā tulkojums no Johana Petera 1867. Gadā komponētās vācu studenta dziesmas Štromtherbei ir Folkerscharer ar Otto Sternau vārdiem. Tāls Matīs to savulaik dziedāja kā slavas dziesmu gaujai. Tas nav maršs, tas nav nekāds valses, bet ir tāds ļoti, jā, ļoti dziedams dziesma. Salīdzinoši ar citām, viņa ir bagāta savā harmonijā un melodijā. Un tur vajag arī kādu, kas to nepārāk vienkāršo var izdziedāt, mums tā skaisti un izjust. Viņa dzied Dievu svētī Latviju, kas ir iepīts vārdos iekšā. Un skaidrs, ka tā ir aizliegtā dziesma tajā laikā. Tu jau šo lūkšanu aizliek to dziesmu, es ielicu tā kā ir ielikt citā dziesmā. Paradoks vienkārši, kā tas var būt, ka latviešu strēlnieks dzied vācu dziesmu, iet pret vācieti pataisno, un tas viss tā kaut kā tur notiek, liekas ārprāts, bet tur jau bija vienkārši karš un dziesma. Pulcējieties, Latviju dēli, pulcējieties Gaujmalā. Sniedziet rokas, dārgie biedri, svēto zolu trijotnē. Tik pie Gaujas vēlos dzīvot, vēlos būt piedzimis. Tur, kur saule druvas zeltī, tur, kur zaļo apinis. Tūkstošiem, lai skaistas acis manu sirdi saistīt steidz. Tūkstošiem, lai sārtu lūpu manī mīļus vārdus teic. Tieši Ziemassvētku kaujās uzbruk mazliet savādāk nekā Pirmā pasaules kara laikā. Pirmā kara laikā parasti pirms uzbrukuma ienaidnieku apšauda ar artilēriju, iznīcina aizsardzības spējas un tad uzbruk kājnieki. Ziemassvētku kaujās uzbruka bez šī artilērijas sagatavošanas uguns, kad tās dzelvendrātes, kas priekšējo perimetru sargā, naktī pirms uzbrukuma izgrieza ejas un tad pat tām ejām ar pārsteigumu momentu uzbruka. Roku darbs, nekāda tehnika, nekas netika izmantots. Latviešu strēlnieki kauju sākumā ir apmēram 12 tūkstoši. 2 tūkstoši krituši, neatgriezeniskie zaudējumi, 7 tūkstoši ir ievainoti. Būtībā 3/4 no ierindas ir ārā. Parasti tie zaudējumi ir sāpīgāk sit par to labāko sabiedrības daļu. Tie godīgākie, godprātīgākie, drosmīgākie, tie ir tie, kas iet bojā pirmie. Tie, kas kaut kur māk izlavierē, tie jau izdzīvos kaut kur pa aizmuguri. Un kā rezultātā tas zaudējums varbūt ir dubultā sāpīgs. Tā arī notika viss šeit, uzbrukums, viss, pie stresa, viss, nakts vidū, augs un mitrs. Mēs tagad esam vietā, ko sauc piemiņas zīme Zobens. Tas ir uzstādīts piemiņas zīme tajā vietā, kur tieši latviešu strēlnieku uzbruka. Thank you.
Viņi necīnījās par Krievi, viņi cīnījās pret vāciešiem, tā laikam būtu pareizāk. Nu jā, pareizi, jā. Jo līdz šim jau vācieši bija cik gadus jau uz kakla sēdējuši. Jā, nu tā, tas uzbrukums Jelgavai, kas te notiek, tas ir tāds pacēlums ar tādu domu, ka tagad latvieši uzbruks vāciešiem, pārraus vācu nocietinājums uz Jelgavu. Atbrīvos Zemgali, Kurzemi varbūt kāds tic, kur kāda māja. Salīdzinoši tomēr tie latvieši bija efektīvāks jā. Instruments viņi kā, visā tajā. Viņi kā morāli pārliecināti karavīri par savu uzdevumu, par to, kas viņiem jāpaveic, bija daudz, daudz augstāk vērtējami. Un tā esence no tā pirmā kara būtība ir tās Ziemassvētku kaujas, kad visi latvieši strelnieki tad tiek savākti vienā divīzijā un kā tāds liels spēks izmantot šajās kaujas. 1916. Gadā, 22. Decembrī, pulkvedis vācietis likā izpētīt rajonu, kur viņaprāt notiks kauja. Mēs vispār neko nezinām, no mums visu slēpj, neko neizpauž. Nekādas ziņas par nodomiem un projektiem, kas dzimst un veidojas augstāko štābos, līdz mums fronte spēnā neatklīst. Tikai karavīri nojauta nokārst, ka gatavojas, kas sevišķi līdz šim nepiedzīvots. Šai baltajā, aizmirstajā klajumā, starp paratām priedēm, mita dzīvi cilvēki, latviešu strēlnieki. Tiešām tā informācija bija maksimāli ierobežota, jo vācas spiegu tīkls vienmēr tos Krievu armijas gatavošanās uzbrukumam zināja. Un šī bija vienīgā reize, kad to nezināja, un tad, lai nebūtu šī artilērijas sagatavošana cuguns, kas arī paziņo, kur būs uzbrukums. Tad naktī pirms uzbrukuma divas joslās izgriezējas, par cik trešo nevarēja izgriezt, tad tur pat bija vācu sarkarējus, tad tur pabīdīja apakšā tādu lādiņu, ko uzspridzināt. Un tad uzbrūkot šie te strelnieki šeit zaudēja vienu karavīru. Un tas tajā laikā bija tāds nebijis moments. Ieņem vācu nocietinājumu pirmo līniju bez zaudējumiem. Dvēseli Putenī grāmata. Grīns ir uzrakstījis, ka Vanagam šī, tur nav runa pa gauju, bet tur ir par manām dzimtajām mājām, par manām druvām, par maniem laukiem, par maniem lopiem, par visu to. To ir grūti pateikt, ko tas cilvēks izdzīvo, ka viņš tur izrok bedru un liek iekšā kaut kādas mantiņas. Viņš tad, un tad, kad es atnākšu, un tad, kad beigsies tas ļaunums, tad es būšu mājās. Katram jau tā doma pamatot savas mājas bija tāda, ka tas ir tikai uz laiku, tas ir jāpārcieš, un tuliņ viss turpināsies. Nu, es domāju, tā ir vienīgā motivācija, kas jā. Var to dzīves jēgu noturēt. Štāba kapteins Elsis, kam īpaši laba balss, uzsāk dziesmu. Pulcējieties Latviju dēli, un kā uz burvja mājiem visi atdzīvojas. Un dzīdras jauneklīgas balses, labās saskaņā, tricina izpostītās dzīvojamās ēkas sienas. Cik daudz reižu šī dziesma bija jau dziedāta, bet nekad tā nebija skanējusi tik izjusti un tik aizgrābjoši kā šoreiz. Šo tešu stāvkapteni Jākabu Elsi, ko piemin šajā citātā, viņš krīt Ziemassvētku kaujās vēlāk. Nu, pulcējieties, pulcējieties, tas no mūsdienu valodas viedokļa šķiet, ka ir precizējies. Jo, manuprāt, pagājušā gadsimta sākumā tam nebija nekādas nozīmes. Šķirots, jo pat grāmatās tika izdots īstenības izteiksme un tā tālāk, jā. Mēs runājam beigās arī par mūsu mīļo miestiņu. Jānīt, man liek 200%. Tā ir tava iespēja tagad vai nekad. Jā. Tev ir iespēja izsisties. Ok, nu es ceru, ka šito neviens nefilmē, jo vienkārši. Mēs šeit esam divi tā, šeit viss ir mierīgi. Tu var absolūti nosacēties. Tipiskie strēlnie gājumi. Jā. Nu tad, lai dzīvo Latviju. Pulcējieties, Latviju dēli, pulcējieties, gauju malā. Dziediet dziesmas, mīļie draugi, svēto zolu trijotnē. Gaujas malā vēlos dzīvot, vēlētos būt piedzimis. Tur, kur saule miežu seltī, tur, kur zaļo apinis. Tur, kur saule miežu selti, tur, kur
zaļo apinīs. Tūkstošiem, lai skaistas acis manu sirdi saistīts teic. Tūkstošiem, lai sārtas lūpas mani mīļus vārdus teic. Tikai gaujas malā vēlos meklēt daļu līgavu. Tikai gauj malā tai stāstīt, cik to karsti mīlēju. Tikai gauj malā tai stāstīt, cik to karsti mīlēju. Svešas zemes saule audzē vīnus gardākos, lai ar svešu tautiešu dziesmas jūtu pilnas slavētos. Man tik gauj malā tik pildīt kausā brūno miestiņu, saukt, lai notrīc kalni lejas, Dievs, lai svētī Latviju. Saukt, lai notrīc kalni lejas, Dievs, lai svētī Latviju. Slēgt uz mūžību, atstāt gauju, gaujuma lieti, tukšot kausu pēdējo. Tikai gaujas malā mani, vieglas smiltīs gulgniet, pilnu kausu savā alus, ka palīdzi grendiet, pilnu kausu savā alus, ka raidījumu piedāvā veikals Noliktavu depo un Latvijas mobilais telefons.